Re! Viss ēters ir te! Tapusi diasporas bērnu himnu, kuru ārvalstīs dzīvojošie bērni ierakstījuši kopā ar ansambli Dzeguzīte. Himnas idejas autori cer, ka dziesma kļūs par pasākumu hitu un tiks dziedāta arī uz lielās estrādes dziesmu svētkos. Stāsta Dace Tirāne. Ideja par diasporas bērnu himnu radusies pirms 2 gadiem, kad gaisā virmoja valsts simtgades vēsmas un notika dažādi pasākumi, kuros kopā pulcējās diasporas bērni un bērni no Latvijas. Vārdus himnai sarakstīja Guntars Rači, bet mūziku ASV dzīvojošā latviešu izcelsmes komponiste Lilita Ritmane. Tā ziņa, ko mēs vēlamies ar dziesmu dot, ir arī, lai viņa izskan visās zemēs, pāri jūrai, pāri okeāniem un tiešām vieno mūsu diasporas. Ne tikai diasporas, jo, kā Karīna saka, un es domāju, vai mēs veiktu pētījumu, tā arī būtu, ka ikvienam bērnam Latvijā noteikti ir pazīstams kāds arī bērns diasporā. Tā ka tai nav jābūt tikai mūsu ārpus Latvijas dziesmai, bet visiem kopīgai. Idejas autori cer, ka dziesma bērniem iepatiksies un tiks dziedāta diasporas pasākumos gan Latvijā, gan arī ārzemēs. Tomēr vislielākais mērķis ir dzirdēt to skanam no bērnu un jauniešu dziesmu un deju svētka izstrādes. Himna nesot dziedātājiem vienkārša, bet bērni labi ar to tikuši galā. Stāsta Karīna Cīgale, kuras 9 gadus vecais dēls piedalījies ierakstā. Viņš patiesībā bija mans pirmais kritiķis, ka es viņam ļāva noklausīties, kā izklausās. Viņš teica, jā, skaisti, man patīk. Un tā kā nodziedētu, braucam no mēģinājuma mājās, un viņš dungo to dziesmu. Man likās, tā tad viss ir kārtībā. Himnu ministri Štutgartas un Luksemburgas diasporas mazie dziedātāji ierakstīja kopā ar ansambli Dzeguzīte un projekts tapis sadarbībā ar Sabiedrības integrācijas fondu. Dace Tirāne, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.